Nu, un par cik YouTube pieder Googlei, jā, tas ir internetam, YouTube rāda, un YouTube var cilvēki atrod daudz labāk lietas nekā kaut kādā Instagramā vai Facebookā, jo tas Googlei nepieder. Un tāpēc YouTube ar Google ļoti labi kooperējās kopā. Un, ja cilvēki kaut ko meklē, nu, es nezinu, kāda rezultāta tieši tās eļļas, kāds labums cilvēkam vispār lietot tās eļļas, ja tu zini, tu esi speciālists tajā. Bet tieši tāpēc, ja cilvēki meklē kaut ko to labumu, jā, ko viņi nezina, ka tas produkts tāds tev tur ir, viņi nezina, ka ja viņi iegādātos to tavu produktu, visas problēmas būtu viņam atrisinātas, vai dzīve būtu visam savādāk. Nu, un cilvēki tad meklē to problēmu atrisinājumu, un tad jautājums ir, vai tu tur esi, vai tu tur neesi. Nu, ja tu tur neesi, tad saka, jā, bet es jau nezināju, ka tev tāds ir, es jau nezināju, ka tur tāds ir. Nu, tāpēc tas tavs uzdevums būtu, ja tu gribi dabūt vairāk klientus, tavs uzdevums būtu izmantot to internetu, jā, kas ir pa brīvu. Izmantot to internetu, lai, var teikt, piesātinātu informāciju par šo te konkrēto produktu, kas tev ir. Tev vajag naturāli vienkārši piesātināt informāciju internetā no visām pusēm, visādos veidos, likt internetā, kamēr tas internets saprot, ka tu esi tā kā viens no top 10 cilvēkiem Latvijā, kas ar to nodarbojas. Tas nenozīmē noteikti, ka tu esi viens no top 10, ja? Bet internetā smadzenēm tu esi viens no top 10, tāpēc, ka neviens cits par to tik daudz nerunā kā tu. Un ja kāds kaut ko meklēs, tad internets, YouTube rādīs uzreiz visiem tevi. Jo tāpēc, ka tu esi tik daudz informāciju, var teikt, tur ielādējusi, ja? Kad pats par sevi saprotams, ka tu esi tā kā autoritāte šī ziņā, šī jomā. Nu, un to visu var ļoti labi panākt, un tad jau tā loģiski domājot rezultāti vienkārši pats par sevi vajadzētu būt tā kā loģiskiem, jo tu vairāk tur liec informāciju iekšā, jā, jo tev ir lielāks iespējamības būt redzamai, jā, jo nav jau, kurā vietā tu dzīvo? Grobiņā. Grobiņā. Nu, jā. Nu, redz, ja kaut kur tu uztaisi veikalu, kaut kur tur, nezinu, Medzē vai kaut kur, ja? Nu, neviens taču tur īpaši daudz kā izņemot vietēji zinās, bet neviens vairāk nezinās, tāpēc, ka redz, ir svarīgi tas redzamības faktors, ka tev ir un tu esi redzama, ar to produktu. Nu, tāpēc YouTube ir viens no tādiem baigi labiem rīkiem mums iedots, ko mēs varam, ja mēs mākam viņu pareizi izmantot, mēs varam dabūt ļoti, ļoti, ļoti daudz redzamību. Un tad jau viss pārējais ir atkarīgs tikai no tā, kā tu viņu tur izplati, vai sūta ar autobusu, vai pastu, vai brauc pie tevis, vai tā tālāk, vai vienkārši tu savāc to, ko tu tiem cilvēkiem dari, kas skatās tavus video, kas interesēs, vai tu taisi Facebook grupas viņiem, vai tu taisi, kā tu teici, tos slēgtos kanālus kaut kur, kuri tikai pieeja tiem cilvēkiem, tā tālāk, bet tas primārais mērķis būtu šī gadījumā, cik es noprotu, būtu dabūt vairāk skatījumus tam, ko tu vari piedāvāt, tam, kas tev ir. Ja tāds ir tas galvenais plāns, tad ir jāsāk samazināt uz detaļām, kā to visu panākt. Tad ir vienīgi, ir vēl vajadzētu saprast, tad ko tu gribi darīt, redz, jo ir jau iespējams YouTube taisīt tos video, var taisīt tā kā tagad, piemēram, tevi redz, mani redz, ja tie saucās tie, kad mēs stāstam to produktu, ja mēs viņu tur rādām, redz, kurš šitas te, un tas tur kādu labumu tur dod, bla, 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 tā tālāk, ja. Otrs ir, kad tie video, ja. Otrs ir, kad tu var taisīt tos video, cilvēki, kas galīgi, viņi saka, ne, es galīgi negribu rādīties ekrānā, tā tālāk. Viņi nerāda, tas ir vairāk tā kā, iedomājies, varbūt tu pat esi redzējis, tā kā rāda kaut kāds recepts, kā uztaisīt pankūks, ja, tevi it kā neredz, redz to bļodu, olas, cukuru un ka viss tur mais kopā, ko dara, bet tev paši neredz, ja, tādā veidā arī var taisīt tos. Trešais veids ir, kad var taisīt vispārīgi ir tādi video, kur pat nav skaņas nekādas, uzliek fonā kaut kādu mūziku, ja, un redz to, kas tur notiekās. Ir vienkārši tādi video.
tur staigā kaut kur un rāda pilsētā, kā tur izskatās, vai vairāk. Tas vienkārši jāizdomā, kāds būtu tas efektīvākais veids, jo nav jau jēga tērēt laiku, ir vajadzīgs, lai tu dabūtu tos skatījumus, lai klientus, un šī gadījumā man liekas, ka tas ir vairāk tā kā, būtu tajā sfērā, kur tev ir kaut kas priekš cilvēka, viņam ir vajadzīgs tas produkts, kas tev ir, tas ir priekš cilvēka, kuram ir, tas dod kaut kādu labumu, kurš varbūt neko nezin par to produktu, tev nāktos izskaidrot, paskaidrot, kā viņu lietot, kāds labums ir, ja viņu lieto, ko tu zaudē, ja tu viņu nelieto, vai ko tu palaidi uz garām, vai kur tu tērē naudu nevajadzīgi, bet ja tu šito dabū, tas tev labāks. Vienkārši tādas lietas droši vien, ka nāktos tev uz tā ekrāna rādītos, jo tas iedod vairāk tādu kā uzticamības faktoru, ja? Kad nav tur plika reklāma tikai, bet ka tas ir produkts, tur ir cilvēks, un es ar to cilvēku varu paprasīt viņam kaut ko vienmēr, un tā tālāk, ja? Tā kā droši vien tos vajadzētu tādus video tad taisīt tev, ja? Tev YouTube nav vēl neviens kanāls uztaisīts, neko darīs, ja? Jā, tā nav nekāda problēma, ja? Jo tad vajag uzreiz, tur būs mums jāizstrādā tādu, var teikt, es tev palīdzēšu uztaisīt tādu, tā kā var teikt, plānu, ko darīt un kā darīt, un es tev parādīšu vēlāk, man būs vienkārši jāuzstājas kādā veidā uztaisīt vispār to YouTube kanālu, ko tur likt, kā tur likt, ko tur rakstīt tā tālāk. Tas, kā sāk jaunos kanālus, lielākā daļa cilvēku sāk viņus nepareizi, jo tāpēc, ka lielākā daļa cilvēki dara standarta kļūdas, viņi taisa kaut kādus garus video, piemēram, tagad šitas teikt, ko Ginti ierakst, ir garš video sanāks, jā. Garš video tas ir, kāpēc garš video, jo YouTube's tajos settingos vai YouTube's iestatījumos, tur ir tādas sadaļas no līdz 4 minūtēm, jā, tad ir no 4 līdz 8 minūtēm, no 8 līdz 20 minūtēm un tad virs 20 minūtēm. Šitas būs riktīgi virs 20 minūtēm, un jau tagad, teiksim, Ginti gribētu kādam mācīt, kā YouTube taisīt, viņu, reku forši šitas te video, šito es ielikšu YouTube, lai cilvēks skatās. Jā, droši vien, ka diezko daudz YouTube nerādīs, tikai tāpēc, ka tas ir garš video, tas neatbilstam jauna kanāla statusam neatbilst. Tāpēc tos jaunos kanālus vienmēr vajag sākt ar īsiem video no 1 līdz 4 minūtēm, tādus video klipiņus likt. Ja proti, ja tu tagad taisīsi, ja tos YouTube video, ja tev vajag tos pirmos, to pirmo mēnesi tos vispārīgi aizmirst, ka tur ir kaut kāda garāka video vai jātaisa tev garāka, bet tur citi taisa garas video. Jā, viņi taisa, bet viņi jau sen ir aizgājuši citā klasē, var teikt. Jā, tai pirmā klasītē, tai sākuma klasītē, kur tu sāc pats visus tos iestatījumu, to kanālu taisīt, tu sāc ar tiem video, kas ir, tie nav YouTube shorti, bet tie ir YouTube video, kur var taisīt arī shorts, tur ir jāskatās tā specifika, jā. Bet vienkārši tā viena no svarīgām lietām ir, kad video negarāks par 4 minūtēm, jāuzstājas tāds ir. Un tad ir jāizdomā kaut kāda, izdomāsim droši vien kaut kādu mēs to struktūru, par ko tev tur runāt, jā, lai būtu tā kā, tāds, to visu plānu to var uztaisīt, jā. Vēl kas būtu ļoti svarīgi ir regulāri likt tos video iekšā. Jā, regulāri tas nozīmē, cik cilvēks var atļauties. Kādam regulāri nozīmē 1 reizi nedēļā. Kādam regulāri nozīmē 1 reizi dienā. Kādam regulāri nozīmē katru dienu no rīta vakarā, no rīta vakarā, no rīta vakarā. Ja? Tas ir kādu to regularitātes pakāpi tu gribi. Ja? Ko tas dod? Tas dod, un kāpēc tas ir svarīgi? Tas dod to, kad YouTube ir algoritms. Ja? Tu tagad esi jauniņā, tu tagad ienāc tajā YouTube pasaulē, un tu saki, hei, es arī gribu kaut ko te darīt. YouTube saka, ok, labi. Ko tu gribi darīt? Es gribu stāstīt par saviem produktiem. Ok, lūdzu, stāst, nekas no jāmaksā, viss pa brīvu. Ja? Un viņi tagad skatās, ko tu dari. Tu tagad šodien saliec riktīgi 3 video saliec iekšā, un pēc tam tu sēdi gaidi, kas notiek. Un tad pēc 3-4 dienām, tur nekā nav. Laikam man nesanāks nekas, ja?
tas vienkārši nozīmē, ka cilvēks no YouTube uz tādiem nepievērš uzmanību, YouTube tādas nerāda nemaz, un tāpēc aiziet visi grāvī, ja? Ja YouTube patīk tas, jo tas ir, var teikt, tā, YouTube ir tā kā firma, ja? Ja tu nāc pie manis strādāt, lūdzu šeit darbojies, ja? Bet mums ir vajadzīgs, lai tu esi nopietni, ja? Nopietni, kas ir, ka tu katru dienu dari, tā kā darbā, tu neatnāc, šodien gribi iet uz darbu, brīdien es negribu iet uz darbu, kā sanāks, tad jau redzēs, ja? Un tad tā, darba devējs parasti saka, es nezinu, vai es tādu darbinieku īsti gribu, ja? Kaut tu esi ļoti talantīgs, jā, bet es varu zināt, vai tu būsi vai nebūsi, un man taču ir klienti, ar kuriem man ir jārēķinās. Ja tu esi superīgākā saldējuma pārdevēja, māk pārdot saldējumu, jā, bet ko tas man kā firmas īpašniekam, kā YouTube dod, ja es tiem saviem klientiem nevaru pateikt, kad tu būsi, kad tu nebūsi, un tas tā kā baigais vispārīnā. Bet ja tu esi, ja tu esi te YouTube reiz nedēļā, pirmdienās, otrdienās vai kā, vai ja tu esi katru dienu, tad tā ir skaidra lieta, zinām, ar ko reiķināties, ja? Un tas aspekts ir ļoti svarīgs, tas regularitāte. Un tas varbūt ir piepildījuši tas pats, kas Google, jo Google ir saistīta ar YouTube kopā. Un es arī, kad atceros, taisīju weblapu sev, man dēls arī viņš ņemās ar tiem interneta visām lietām, un viņš teica, mamma, tu saproti, ka viņi tevi ieliek, Google tevi ieliek sandbox saucās. Sandbox tas ir tā kā smilšu kast. Tā kā tu spēlējies, un tu pat neskaties, vai tevi skatās, pat neinteresējies, vai tevi skatās, jo tāpēc, ka ja tu interesēsies, man tu tikai viens skatījās, vai 0 skatījās, vai neviens neskatījās, tev ir jārēķinās to, ka viņi nerāda, viņi nemaz nezina, kam rādīt, kamēr tu neesi tur 30 uztaisījis tos video. Un cilvēks, ja tu aizej un meklē sev tā kā apstiprinājumu, kad es esmu laba vai slikta, tā kā tu nevari meklēt sev pašapziņas celšanu YouTube, var teikt, bet tieši otrādi, kad mēs ejam ar pašapziņu, es esmu gudra, es saprotu, es varu palīdzēt, man ir iespējas, un mani neinteresē, vai man rāda vai nerāda, bet pēc kāda laika, pēc tiem 30 video vai cik tur, vai pēc 50, kā kurš, jā, tur cik garus liek un kādā secībā un daudzumā, bet es esmu apņēmusies un nodevusies uztaisīt to, un tad tev izlaiž ārā no tās smilšu kastes, un tad tev sāk rādīt, jo viņš redz, ka tu neesi kaut kāds nobijies zaķītis, kurš aizlipo projām tikko kā redz, kad vispār nekas nenotiek. Bet jārēķinās, ka būs tas laiks tajā smilšu kastē. Jā, citiem vārdiem tas ir, kad jo ļoti daudz ir tie, kas kaut ko grib darīt, un viņi uz ātro tā kā tādi fiksie zēni vai fiksās meitenes kaut ko uzcep, un pēc tam nav vairāk, ja? Un tāpēc, lai atsījātu tos fiksos puišas vai fiksās meitenes, tāpēc YouTube ir izveidojis tādu filtrāciju, var teikt, kur tev ir regulāri jāliek, un tad, kad YouTube redz, ka tu esi nopietns cilvēks un ar to nopietni grib nodarboties, kaut tev nav neviena sekotāja, kaut tev nav vēl neviens, viņi kaut kā pēkšņi vienā dienā sāk tevi rādīt. Ja? Tu esi tā kā izgājis cauri tam eksāmenam vai vienalga tam pārbaudas laikam, ja? Ļoti daudz to pārbaudas laiku neiztur un ļoti daudz atkrīt. Tas pārbaudas laiks, cik ir ilgs, viņš ir ilgs atkarībā no tā, varbūt ļoti dažādi, tur nav konkrēts 30 dienas vai kā, bet tas ir ļoti atkarīgs no tā, cik daudz procentuāli, cik daudz tu to kontentu, tos video tu saliec, ja? Jo, ja tu katru dienu liec video, piemēram, katru dienu video, tas būs baigi ātri salīdzinoši ar to, ja tu liec vienreiz nedēļā. Jo tāpēc, kad tur ir dažādāk aspekti, protams, pats par sevi saprotams, ka tas būs ilgāks laiks. Tad. Jo YouTube grib saprast, kur tad ir tā audience tur internetā mums, kur mēs varētu rādīt to tavu produktu, kam viņš interesētu. Un tā, kad tu ieliec vienu video, YouTube mēģina tā, labi, tas izskatās pa kaut kādu veselību. Okay? Un tu ieliec otru video, YouTube atkal, liekas, ka tas ir tiešām par veselību. Tad mēs rādīsim tiem, kam par veselību, bet tagad tas ir sievietēm vai vīriešiem. Pagaidīsim vēl, ko viņi teiks 3. video.
trešā video. Sievietēm, tad tas ir sievietēm, kam interesē par veselību, ja? Ja tas ir visiem, tad visiem, vai tāpēc ir ļoti svarīgi, ka tos savus produktus, ka piedāvā vai taisa to YouTube kanālu, ir ļoti svarīgi tā kā nodefinēt. Nē, es negribu visiem, es gribu sievietēm. Nē, es negribu visiem, es gribu tieši gan sievietēm, gan vīriešiem, bet tiem, kas ir virs 30. Jo jauniešiem tas neinteresē. Nē, tas ir tieši jauniešiem, tas ir tieši tiem, kas ir, kam vēl nav 30, sievietēm ir, varētu teikt tādu sapratni pašai, kam tas būtu, var teikt, vislabākais, ja? Un tad to arī vajadzētu iepīt mums tajā YouTube struktūrā iekšā, kad mēs veidosim, teiksim, to aprakstu vai tos virsrakstus tiem video un par ko runāt, ja? Jo tad, ja tu tādā veidā dari, tad YouTube jau pašā sākumā liekas, ir skaidrs, šitā te atkal liek to savus video sievietēm virs 30, ja? Un tad viņi meklē to audienci un tu 1, 2, 3, 4 video, un tev nemainās vienā dienā pēkšņi tu sāc stāstīt, kā šitās ēteriskās eļļiņas vai ko tur varētu izmantot arī vīrieši. Pagad, tas tad sievietēm vai vīriešiem? Kam tad viņi tagad stāst? Ja? Un YouTube algoritmā ir saikumi, tad mums kam viņi rādīt. Ja? Saprot, tādu to regularitāti vajag attīstīt. Un tur it kā nekas sarežģīts nav. Tas ir viss vienkārši tikai citreiz, ja mums pašiem nav skaidrība, un mēs to savu neskaidrību saliekam YouTube iekšā, YouTube arī nav skaidrība. Un tad rezultātā tur nekas neiznāk. Tādas elementāras lietas. Es par to pateikšu, kas man, tad, kad es sāku to savu, man bija mākslinieci savu, tagad es pārdevēju par sievietes vuduāru to savu kanālu. Un es sapratu, ka jātaisa YouTube, bet tajā laikā neviens no otrs mēs īsti nezinājām, kas tas tāds vispār ir. Varbūt, ka tur jāliek tikai video iekšā, un es vienkārši to, ko es sapratu, to es tur liku. Tagad es tur lielāko daļu esmu izdzēsusi, un tad man stāvēja tukšs tas kanāls, bet tajā laikā, kad es sāku to kanālu, es ievēroju, ka tur bija vēl viena sieviete, kaut kāds Žentiņa, vai kā viņai tas uzvārds bija. Arī viņa no Kanādas, es no Kanādas sāku, viņa no Kanādas sāku. Un tagad viņai 1800, cik tur tie subscriberi? Man ir 176. Kāpēc? Tāpēc, ka vienkārši es viņu tur sāku, un tad es viņu atstāju. Un tad es vienkārši taisīju sieviešu klubiņā to superīgu nodarbi, un tad es domāju, tāpēc, ka daudz nav Facebookā, viņas grib piekļūt kaut kur citur, ieliku YouTube, bet es neko regulāri neliku. Man tur vienkārši kaut kāds saturs, ko es nezināju, kāpēc, ar ko es runāju, par ko es vienkārši sapratu, ka vajag, bet es, haotiski visu kaut ko tur darīju, un tad atkal gadu nedarīju un tam līdzīgi. Bet ko viņa darīja, viņai visu laiku tu skaties tos video, tiņš, iet visu laiku video par savām vibrācijām, viņa tur runā pastāvīgi. Un viņai ir cilvēki, kas interesējas un tur arī reaģē un komentē, un man nekā tur nav, man neko nekomentē. Man tur, jo ļoti svarīgi, vai tev komentē vai ne, jo tad uzreiz algoritms rāda citiem, jo tāpēc, ka tas viņam liekas interesants video. Tā kā man, piemēram, tur nav, tad arī viņi nerāda. Man tagad tur skatos kaut kur uz 50 video, bet man viņš nav iedarbināts, man viņš jāiedarbina. Tagad es arī sāku likt, bet par cik mēs pārbraucām, tad man bišķiņ atkal ir pārtraukums. Tas nav labi. Jo tad, ja ir doma, piemēram, ka tu paņemsi brīvu vai ka tev nebūs laika, ir labāk tur var ieskedžulēt, kad viņš automātiski postojas iekšā, labāk sataisīt vienā dienā, safilmēt 10 un tad ieskedžulēt, lai viņš iet, bet lai tas algoritms ir pabarots visu laiku. Un tur ir šī te atšķirība, kad ja mēs zinām par ko, un tur Andris tev palīdzēs, bet mēs vienu citu dienu satiksimies, jo tā kā tu teici, ka tu nezini, vai tu par tām eļļām vai par to, es tā domāju personīgi, ka, teiksim, par eļļām tev jau kaut kas ir skaidrs, tu jau vari sākt ar to, un pēc mēs satiksimies, mēs zīmēsim, mēs uzzīmēsim, sarakstīsim to, ko es tur tajā VIP parasti rādu, par to savu to biznesa impēriju un tam līdzīgi. Pēc tam, tad, kad tu būsi iesāks šo, tad tu varēsi iesākt to, jo pilnīgi tie paši principi attiecas uz jebkuru citu tēmas, jebkuru citu kanālu. Vienīgais ir tas, ka tu 2 kanālus uzreiz tu nepanesīsi. Tev tad ir jāizvēlas to vai to. Un es domāju, teiksim, šis te varētu būt, ka tu tā kā mācību procesā, piemēram, kad es mācījos WordPress vedlapu taisīt,
Es uztaisīju to, kam ticēt weblapu sev. Vienkārši tas ir mācību procesa rezultātā radies. Tāpēc man tas ir vienkārši, ka, tā kā tur, šitas instruments, izmantošu tas instruments, to es uztaisīšu. Un tāpatās arī šito teļas kanālu mēs varam uztaisīt. Un tad tev ir skaidrs zināms, kā tu var uztaisīt to, vai tas ir angliski vai citā valodā, tas naudas pelnīšanas no YouTube kanāls. Nu, tā, jā, tur vienkārši tādos lielos vilcienos tas apmēram ir, par ko vajadzētu aizdomāties pirms sākt to darīt, jā. Nu, un tad, kad sāk to darīt, tad, kā jau es teicu, tas pirmais jautājums, ar ko pašiem ir vispār no kurienes vajag sākt, ir vajag tikt skaidrībā ar to, kādu audienci tu gribi aizsniegt, vai kas ir tā potenciālā audience, kuram tas būtu vispiemērotākais. Un tad jautājums ir, vai tev jau ir prātā, kam tas ir visatbilstošākais. Nu jā, man arī ir tā, ka, kā teikt, cilvēki pēc 30, teiksim tā, kas jau pelna patstāvīgi, jo ēteriskās eļļas nav lēta, kā teikt, lieta, un noteikti tie tad cilvēki, kas ir paši pelnoši, jā, no kaut kā 30, jā. Pārsvarā vairāk gan, tā kā sievietēm ir arī vīriešiem, protams, un vīrieši arī lieto šīs ēteriskās eļļas, un varbūt tā gluži izslēgt, jo tur ir arī produkti, teiksim, ko sportisti lieto, smērs ar ēteriskajām eļļām, un tā kā to vīrieši tā pilnīgi izslēgt, viņas tā kā negribētos. Protams, ir vairāk arī, tad, kad mēs komunicējam, vairāk tomēr atsaucās sievietes un interesējās sievietes, bet mums arī ir komandā viens vīrietis vēstnesis, kas ir kā arī vīrietis tieši kā. Ar kuru firmu tu strādā tieši? Ar doTERRU. Jā, skaidrs, tad varētu... vajadzētu tad principā izdomāt no sākuma... teiksim, noskaidrot, jā, to kategoriju, kad tas nenozīmē, ka tur nebūs jaunāki, kas pirks. Tas nenozīmē, ka tur nevar skatīties vai nebūs klienti, kas ir jaunāki. Bet jo vairāk tu lietosi to demogrāfijas grupu, jā, jo vieglāk YouTube būs vieglāk parādīt tieši tiem cilvēkiem, jā. Viņi nerāda savādāk, viņi var aiziet kaut kādiem jauniešiem, tur 17 gadīgi, 18 gadi, kas kaut kādas spēlītas spēlē YouTube, kas tas tāda neinteresē, kāpēc man te tādas rāda, jā. Tāpēc, kad tikai YouTube nav bijusi, var teikt, pietiekam konkrēta informācija, kam tieši, kurus tieši tu gribi aizsniegt. Un tad redzi, bieži vien notiek tā, ka ja tu sāc ļoti specifiski, ja tā kā tu pieminēji kaut ko tur sportistiem, ja kaut kas, ja tu sāc ļoti specifiski sportistiem, ja tikai vīriešiem vai sievietēm sportistiem no 30 gadiem vai, es piemēru pēc, protams, tā nav taisnība, bet, jo es to specifiku nezinu, bet ja tu tieši, es gribu, lai tu to principu saproti, ja tu tieši viņiem stāsti, vienu video, otro, trešo, ceturto video, YouTube tagad, ko darīs, viņi mēģinās atrast tieši to kategoriju, uz ko tu tā kā fokusējies. Un tur būs tas klikšķis, jā, viņi skatās, ko YouTube darīs. YouTube tas algoritms domās, varbūt šitiem arī interesē vēl. Un viņi to audienci tev paplašinās, ja? Tas ir, var teikt, viens variants, kā to var darīt. Es pastāstīšu kādu atšķirību no manas dzīves. Kad man, piemēram, tā savas dzīves māksliniece, viņa principā visiem cilvēkiem, vīriešiem, sievietēm, vienkārši fantastiski rezultāti, 100%. Es visiem stāstu, nāc un taisu, un tagad, jā, labi, skaisti, bet nav tur tāda īpaša atsaucība. Un tad es domāju, es tagad gribu taisīt angliski, un kam es viņu piedāvāšu, un tieši šito te, ko Andris saka, runājot. Visiem, nāciet visi, es jums visiem varu palīdzēt. Terapija, tas un tas, viss kaut kas notiek, mēs tur kopā darām, tur baigi labie, superīgie rezultāti, dzīve izmaiņas otrādāk. Jā, skaisti, bet cik daudz es uzrunātu tevi? Necik. Bet tagad es sastapos ar vienu sievieti, kura izšķīrusies, un viņai, un tad sapratu pagādu, bet es ļoti bieži pie manis griežas sievietes, kas iet cauri tam procesam, vai pirms šķiršanās, vai šķirties vai nešķirties ar jautājumu saprast, vai arī
viņas neapzinās, ka viņas grib šķirties, vai arī, piemēram, vienai sievietēs viņa bija ļoti sliktās attiecībās, un es viņai palīdzēju apzināties, ka viņai ir sliktas attiecības, angliski publika, kas ir kliente, un tad es palīdzēju viņai izšķirties, viņa gāja cauri tam procesam, viņa gāja to savas dzīves mākslinieci cauri, to manu grāmatu, un tad pēc kaut kāda laika, viņa gadu vai divus, viņa bija viena pati, un tagad viņa ir satikusi vienu amerikāni, apprecējusies, tagad jau viņai jau apprecējusies un gaida otro bērniņu. Viņa ir laimīga, viņa man turpina sūtīt vēstules. Un tagad, ja tu paklausies to pirmo stāstu, kad visiem var palīdzēt, var vīriešiem, sievietēm, dzīvi mainīt, biznesu mainīt, attiecības mainīt, vecākiem palīdz saprast bērnus, sevi saprast, visu. Vai arī es tev varu palīdzēt iet cauri šķiršanās procesam un sākt jaunu dzīvi. Kurš no tiem uzrunā vairāk tevi? Nu jā, konkrēta auditorija. Nu jā, man arī tās ēteriskās eļas, kā vairāk jau ir tie cilvēki, kas, kā teikt, iet to garīgās izaugsmas ceļu, jo ēteriskās eļas palīdz, emocionāli strādā, ne tikai fiziskā plānā, bet arī emocionālā, garīgajā, un viņas dažādi var izmantot, jo ir daļa cilvēki, jā, kas tikai tīri fiziskajā, plānā tur sasmērēt uz kājiņas vai kaut kādiem tur pušumiem vai kaut ko, bet viņas ir reāli. Es jau, kad iegāju šajā, es man vairāk vēlējos tīri, emocionāli strādāt, jo es dzirdēju, kā tās eļas palīdz emocionālā jomā, un tad es sāku, tā kā ar to, man vairāk, tā kā liekas, tieši tām eļļām vairāk. Protams, tur ir arī daži produkti tādi, ko ikdienā mēs patērējam, bet, atkal liekas no otras puses, kā teikt, bāzējoties uz tiem klientiem, kas ir tikai, teiksim, ar visu šī ieto garīgo ceļu, kas meklē, tos risinājumus, kā sev palīdzēt vairāk, varbūt tad, tas šaurāks tas loks paliek, jā, bet atkrīt atkal tādi, kas, pilnīgi, kas neinteresējās un viņam vispār liekas kaut kas ar garīgumu vai ar augstākiem spēkiem vispār kaut kas tāds vai vispār, vai ne, viņi domā, priekš kam tās eļas vajadzīgas, jā. Tā kā varbūt viņš tā kā atsijā, tad atkal tādas, kas varbūt Nē, tev klienti paliktu tie paši, un viņi tev pat īstenībā būtu vairāk, bet te iet runa tieši par YouTube. YouTube's algoritmu, keywordiem, atslēgas vārdiem un specifiku, jo kā Andris teica, ka tu runā, teiksim, viņš piemēram pēc minēja tos sportistus, bet, kad viņš sāk rādīt, tad pēc tam, piemēram, Ginta arī nodarbojas ar fitnesu, viņai varbūt arī jāparāda tas tavs sportā, un tad es varbūt nemaz nemeklēju nekādas neļas, ne augstāko spēkus, pēkšņi redzu tavu video, cik kā sānā tur rāda. Baigi interesantais tas thumbnailis, Andris arī mācīs to thumbnailis, uzklikšķināšu, tur kaut kas tāds. Un es uzreiz arī interesējos. Tādā veidā tu dabū to klientus, bet tu nesāc ar to plašo, kā es teicu, kad savas dzīves mākslinieks visiem palīdz, jā. Bet es palīdzu šīm sievietēm konkrētajām iet cauri šķiršanās procesam, un pēc tam kāda citā saka, man arī attiecībās vai kaut ko tur. Jā, tad tā YouTube vairāk tieši uz to runāto tekstu, kādas vārdas lieto, ja viņi to algoritmu tādā veidā tur tā kā, jā? Jā, tas, ko tu runā, jā, tas ir ļoti nozīmīgi, ko tu runā, un arī, protams, tur ir tas saucamais YouTube, tas apraksts, un tur liek hashtags, un vienkārši, lai ir kaut kādi tur saucamie tie keywordi vai atslēgas vārdi, un lai, piemēram, ja tu uztaisītu kanālu, piemēram, kanāla nosaukums būtu ēterisko eļļu noslēpumi, jā, tad visiem tā, kam jebkad ir kaut kāda doma vispārīgi bijusi par kaut kādiem noslēpumu, tas būtu, piemēram, tas jau pats par sevi tāds fifīgs vārds, kas tas ir cilvēkiem parasti interesē visādi noslēpumi, jā. Un tagad tev kanāla nosaukums ir ēterisko eļļu noslēpumi. Protams, tur viņi dažādāks tos var likt, jā. Un tas būtu, var teikt, viens no taviem atslēgas vārdiem, jā, kuru tu izmanto visos, var teikt, video vairāk vai mazā, bet tu piemēram, šodien es jums pastāstīšu par ēterisko
šodien atklāšu jums vēl vienu ēterisko eļļu noslēpumu, ko iespējams daudz no jums nezināja. Tu it kā neviļas piemin to vārdu ēterisko eļļu noslēpumu, un tas īstenībā nav nekāds liels noslēpums. Ēteriskās eļļas, atkal ēteriskās eļļas noslēpums, ēteriskās eļļas noslēpums. Ja, tie ir 3 vārdi, kurus tu dažādākos locījumos, ja, ietver. Un kas sanāk rezultātā? Rezultātā sanāk, ka tas YouTube algoritms paņem šos te 3 vārdus, kam interesē noslēpumi, kam interesē kaut kādas ēteriskās eļļas, varbūt tu pieliec klāt vēl, teiksim, kas ir tāds galvenais, kad lieto ēteriskās eļļas, veselība, izskats, ja, kopšanas, ja, tādus vārdus tu pat izdomā, ja tu jau viņus zini, viņus tikai vienkārši vajag noformulēt, un tos vārdus tu stāstai savos video un visādos veidos. Un tagad es jums tagad izstāstīšu, dāmas, kādus 4 galvenos labumus, ja, kas dažām varbūt pat liekas, ka tas ir noslēpums, īstenībā tas nav nekāds liels noslēpums, bet es jums atklāšu 4 dažādus labumus, kā sejas kopšanas noslēpums vai nav kaut ko. Vienkārši atkal tas kopšanas noslēpumi, ēteriskās eļļas, ja, un tos vārdus nākošais video, tu viņus atkal liepini savādākā veidā. Un tie paliks ar laiku, viņi tā kā iestādīsies YouTube, kad ja kāda meklēs YouTube, pat varbūt viņi nemeklēs ēteriskās eļļas, ja, bet viņi meklēs, teiksim, sejas kopšanas noslēpumi. Bums, tur uzreiz tur ēteriskās eļļas parādās. Es nemaz nezināju. Es meklēju par sejas kopšanas noslēpumiem vai pamācībām vai nezināmām lietām, ko parasti neviens nestāst, un te tādi parādījās. Ja, saprot, tikai tāpēc, ka tu esi visu laiku lietojis tos vārdus, un YouTube uzreiz parāda, var teikt to related, kā ir latviski? Saistītos līdzīgos meklētājus, ja, kam interesē kaut kas, bet viņi nezināja, kā ar tavu produktu var dabūt to rezultātu. Ja. Nu, redz, tāpēc ir svarīgi, mums vajadzēs atrast tos vārdus. Viens vārds jau mums ir, ja, ēteriskās eļļas, ja, un tad ir jāatrod atkal, kas tas ir. Tas ir tā kā kopšanas, vai tas ir tā kā, kas tas ir, tev pašai būs jāpasaka, es to nepateikšu, jo tu zini, kas tas ir. Un tos vārdus, kad zini, tad tos vārdus pēc tam būs jāuztais no viņiem tie saucamie tags un tie atslēgas vārdi, un arī jāuztaisa tāda, var teikt, video tēmas, tos es tev palīdzēšu, par ko runāt un tā tālāk, lai izveidot šo, teikt, koncentrāciju YouTube latviešu valodā, kad tu esi, es domāju, ka ne tikai top 10, bet latviešu publika ir ļoti maziņa, ka tu vari būt top 3 pilnīgi noteikti ļoti ātrā laikā. Tā ir tāda specifiska lieta, kuru ļoti ātri var. Bet tur vajadzētu, es tev ieteiktu, balstoties uz tavu pieredzi, ja tev pašai ir zināms, kur tā klientēla, kur tā auditorija uz doto brīdi procentuāli tev jau ir vairāk, vai tas ir 70% sievietes tev ir un 30% vīrieši, ja? Tu tos vīriešus viņus nevajag atmest, ja? Lai viņi paliek, lai viņi ir tur, kur viņi ir, bet tev vajadzēs izvēlēties, lai dabūtu to rezultātu ātrāk, tev vajadzēs izvēlēties to vienu audienci, kurai, var teikt, šaut virsū, ja? Tā otra nekur nepazudīs, viņi būs klāt, bet tev vajag vienkārši šaut virsū. Ja tie redzēs, ja tās redzēs vai tie redzēs, YouTube ar laiku pieliks arī tos klāt. Saprot, bet tev vajag tā kā konkrēti vienai stāstīt. Šodien sievietes 4 lietas par to, kādu labumu dod. Rītdien tu stāstīji. Tagad 7 lietas, kuras jums ir jāzina, pirms jūs vispār sākat domāt, kādas eļļas lietot. Tagad es jums izstāstīšu 3 lietas, kuras nekad neviens jums nav stāstījis par, kas notiek, ja jūs nelietojat šīs eļļas. Un tādas lietas cilvēkiem tas ir, es nemaz nezināju, ja tu radi to efektu viņām, kāpēc viņām vajadzētu vispār klikšķināt uz tā tavu video skatīties? Ja tu vienkārši ieliksi labākās eļļas Latvijā, kas tur tāds īpaši, neviens tur nav tas īpaši, jā. Varbūt viņas ir labākās, jā, bet kurš klikšķinās, neviens neklikšķinās. Bet ja tu uzliec kaut kādu, teiksim, nosaukumu tur, vienalga, ko es tur teicu, jā, 4 lietas, kuras
jūs zaudējat vai 4 lietas, kuras jūs palaižat garām no savas veselības, ja jūs nelietojat šo, tad, kā tas, es palaidu garām kaut ko, jā? Cilvēkam izraisa to, es negribu neko palaist garām, jā? Vai ja jūs lietojat šīs te 3 pudelītes vai paciņas, vienalga kā tur tas ir, jūs paildzināt savu izskatu par 10 gadiem vai vienalga, vai iekonservēt sev vienalga, kaut kādas tādas interesantas lietas, kas atbilst tam, jā, to vienkārši, tur es domāju, var runāt no visādiem aspektiem, vienkārši ir jāsāk no viena gala. Andris ir ģenerators šitām te visām virsrakstiem, tā kā par to es tā klausos, ļoti labas domas, jā. Tev būs interesants visas tās lietas, vienkārši šitas te ir, ka mēs izrunājam, ka tu skaidri pasaki pēc tam mums pa ko, un tad šito viss idejas tev būs pilns, viņš saģenerēs ļoti interesants, un tu cik spējas taisīt. Nu jā, tad izveidot vajadzēs to kanālu nosaukumu, es varbūt tu man iedos to īsto nosaukumu, kā viņas tur sauc, un es varbūt tās tev iedošu, aizsūtīšu tev kaut kādas dažas idejas, un tad tu kā varētu saukties, un tad tu vari pielabot vai teikt, šitas baigi izskatās labs, vai šito varētu tiešām es izmantot, vai arī apmainīt dažas vārds vietām, vai tev vienkārši ideja kāda radīsies, labi, jā, bet es šitā nosaukšu, jā. Un tad mēs sataisīsim to kaut kādu grafiku apmēram, par ko tev runāt, jā, tur un arī playlists salikt, jā, tad un to aprakstu tu apmēram kaut kādu tur varēsi uzrakstīt, ko likt iekšā, tur vienkārši sākt veidot to, ka ar laiku tas ir, cik ātri tev izlaidīs no tās smilšu kastes ārā, tas ir atkarīgs no tā, cik bieži tu liks vai cik bieži tu izvēlēsies likt tur iekšā tos īsos video. Pēc tam jau, kad tev YouTube sāk viņu rādīt to kanālu, ja, tad jau tu varēsi taisīt līdz 8 minūtēm, un tad jau tu varēsi taisīt arī līdz 20 minūtēm tos video. Ja. Tas nav, ka tu esi ierobežot, bet vienkārši tas 4 minūšu ierobežojums ir, kad pirmkārt nevajag veltīt ļoti daudz laika, jo tu tikko sāc. Nav jēga nekāda veltīt ļoti daudz laika, tas ir grūti, nav vēl tur tas, un jaunos kanālus, kam ir ļoti gari video, viņas neviens īsti neskatās. Ja? Viņas tev pēc tam tavu klientu skatīsies un gaidīs, ko tu atkal esi ielikus, ja? Jo tāpēc, kad viņi tavu fani, ja? Un viņi gribēs redzēt, ka tu ieliki 40 sekundes, 40 sekundes tikai, bet sākumā tas 40 sekundes labāk strādā varbūt tās nekā beigās, tā kā beigās tu varēsi stāstīt jau tiem saviem klientiem. Tur jau arī var strīmot, var teikt. Nu jā, to vēlāk, bet no sākuma to ne, bet to vēlāk var visu kaut ko darīt. Nu redz, un tad tā YouTube, kā var pelnīt naudu, ar to ir ne tikai ar to, ka tu dabūsi 1000 tos subscribers, ja, tad tu varēsi monetizēt viņu, ja, un tad YouTube tev maksās par, man liekas, par skaistumu kopšanu, tas sanāk tā kā skaistumu kopšanas vai veselības sfēra, ja, kaut kur. Viņš tur tāds ir kopīgs, veselība arī, tur tāds kopā tur viss ir, jo tas tomēr viņas jau arī emocionāli, kā teikt, arī ne tikai skaistumu kopšana, nav tikai tas ārējais. Mental health, jā, kaut kas. Jā, man liekas, ka tas ir arī diezgan labi, viņiem tur tā YouTube, viņiem ir kategorijas, cik viņi YouTube laidīs tos reklāmas uz taviem video virsū, bet par to viņi to maksās naudu. Bet tas ir viens veids, tikai kāds otrs veids ir, kad tu zem tiem saviem video apakšā tu vari likt tos linkus iekšā, ja, uz to tavu produktu, vai arī, un patiešo viņas tā kā, ja tev ir kaut kāds veikals vai tev ir kaut kāds tavu saiknis, ar kuriem tu viņus pārdot, tos tu vari likt tur, vai arī citreiz ir tie saucamie affiliate linki, ja, kur tu dabūni to komisijas procentu, ja tu kādu piesaistam viņu produktam. Tur var, tas sāks jau, tas ir ekstra vēl veids, tagad YouTube maksā, un tad tu pārdod ar to. No sākuma nevajag neko pārdot, tas ir mans ieteikums, nevajag neko pārdot, jo vajag vienkārši tev savilkt pēc iespējas vairāk skatītājus iekšā tai savā lauciņā. Ja? Tu izveido tagad to lauciņu, to jauno grupu, vienalga kā tu viņu grib saukt, kanālu, ja? Pēc iespējas vairāk skatītājus, interesantus dabūt iekšā. Un tagad tev ir pēc iespējas vairāk tie interesanti dabūt iekšā.
tad pielietojot tādas stratēģijas vai taktikas, vienkārši, ka tu radi šiem te cilvēkiem ne tikai vēlēšanos pirkt, bet tu viņiem radi to nepieciešamību pirkt, jo tu esi tik daudz runājis par to, cik daudz viņi zaudē, ja viņi nelieto. Ja? Cilvēks vairāk pērk, ja viņam stāst par to, ko viņš zaudē. Ja tu šito nedabūsi, tas, ko tu zaudē, 7 lietas tu zaudē. Kuram patīk zaudēt? Nevienam nepatīk zaudēt. Naudu cilvēkiem patīk vairāk nevis nopelnīt, bet nezaudēt. Tic man, tā ir. Cilvēkiem ir ļoti sāpīgi, ja viņi zaudē naudu. Tu aizies veikalu, tev apšmauc, tas ir šausmīgi čaki pārdzīvot to. Bet ja tev ir jānopelna tas 10 vai 20, lai nopirkt to, tu to nepārdzīvo. Tas tā kā pats par sevi saprotams. Ja, tā kā, ja tu stāstīsi vairāk, citreiz, tā ir tāda mārketinga stratēģija, bet, ja cilvēkiem stāst, ko viņi zaudē, ko viņi palaiž garām, ko viņi neiegūst, ko viņi nezina, pat neiedomājas. Iedomājas, kas tev varētu būt, ja tev tas būtu tas zaudējums un tā sāp, ja, tad cilvēkiem tas vairāk spēlē uz viņiem un Es uztaisīju eksperimentu, patās ar šortiem, tad man ir viens video, es tev parādīšu vēlāk. Man visi Marutas video tur sataisīja, ko tajā intervijā viņi stāstīja. Visi tādi iedvesmojoši, un vienam video man Andris teica, vai uztais citādāk nosaukumu, tādu kaut kā, ko tu ne, tur, es pat vairs neatceros nosaukumu, bet ar tādu negatīvu tādu. Kā tev liekas, kurš no viņiem ir skatīts vairāk? Protams, tāds. Bet viņi visi ir vienādi, bet nosaukums tam ir savādāks. Jā, jo cilvēkiem ir vairāk viņi reaģē vairāk uz to, ka es negribu neko zaudēt. Ja tu stāsti laiku, tu zaudē to, ja tu šito nelieto, tev nav obligāti jālieto viņš, bet redzi, kas ir, ja šito te nelieto, pazūd tas, ar laiku rodas šitas, un tu cilvēki, pagaid, kur tas ir, es negribu zaudēt. Cilvēkam tā ir. Bet, ja tu viņam stāst, šitas ir pats labākais, šitas ir vienkārši nav neviens tik labu produktu izdomājis kā šito produktu. Jā, es saprotu, es tev ticu, es saprotu, bet man nav laika tagad tam. Es sakrāšu naudiņu un tad, saprotu, savādāks, pilnīgi pretēji savādāks ir aspekts, kādā veidā pārdot lietas, ka tu viņas nepārdot, vienkārši stāst un cilvēks pats pērk, lai neiegūtu tās problēmas, jo mums jau tā ir pietiekoši daudz problēmas. Tā kā apmēram lielos vilcienos tas ir tā, kā iesākt, man vajadzēs droši vien uztaisīt kaut kādu, es nezinu, video, vai tur bija video tajos, kaut kur es stāstīju toreiz. Kaut kur ir, jā. Tev nav viņi? Ja nav pieeja tiem video. Vēl nav, es varu iedot. Jā. Es kādreiz jau, man liekas, kādu gadu atpakaļ, bet es neatceros, cik es tur stāstīju, tos pamatus stāstīju, kādā veidā uztaisīt, kur ko darīt. Stāstīju? Jā, bet tu teici, ka tagad ir daudz, kas mainījies. Daudz, kas ir mainījies, jā. Es droši vien uztaisīšu tad video. Tev par to mākslīgu inteliģenci arī vajag uztaisīt. Tagad nevajag. Es uztaisīšu video, ar ko sāk kādā veidā uztaisīt šo te YouTube kanālu. Bet man liekas, ka tur bija, tur principā ir... Skatīsimies, vai jātaisa. Jo es vienreiz taisīju jau tur Gintas meitenēm, tas bija gadu atpakaļ, tur kaut kas mainījies ir, bet būtībā kā viņu uztaisīt to YouTube kanālu, kā piereģistrēt un tā tālāk, tur nav nekas tajā mainījies daudz, vienkārši kā viņu lietot ir mainījies daudz. Vajadzētu tā kā, es varbūt daram tā, tu man atsūtīsi vai Gintai tu atsūti. Jā, jums vai tiešies. Kā mēs varam to atsūt man, kas tas tāds pa produktu ir, kā viņi sauc, un atsūti varbūt tās man 3, ko tu zini, trīs lielākos labumus, ko tas dod, ko tas produkts dod. Kāpēc man viņu vajadzētu lietot? Par ko viņi grib runāt, jo ir jau daudz ko dod, kā viņi teica, emocionālā veselība. Jā, man vajag zināt, ko dod. Jā, tu, ko viņi grib runāt, par ko dod labumus. Jā, ko tas produkts dod un kādus tavā skatījumā, kādi ir tie labumi lielākie, ko tas produkts dod, un tad no tā mēs mēģināsim izveidot šo te YouTube kanālu nosaukumu. Jā, es tev aizsūtīšu kādas idejas, ko es domāju, kādas, nezinu, 7 vai 10 idejas,
un tad tu paspēlējies ar tām idejām riņķī un izveido šo te kanālu nosaukumu pati, ja? Un tam kanāla nosaukumam vajadzētu būt ne garākam pa 3 vārdiem, ja? Viņam, kā jau es tev pirmītās minēju, ja? Ēterisko eļļu noslēpumi, ja? Tas varētu būt, var teikt, 3 vārdi tur ir, ja? Ja tu ieliec tikai ēteriskās eļļas Latvijā, nav diez cik pievilcīgs tas nosaukums, ja? Kurš to nekam tur īpaši daudz neinteresē tādas lietas, ja? Bet tam nosaukumam vajadzētu būt tādam interesantam, ja? To mēs izdomāsim. Un 4 vārdus nevajag, tas arī pa garu, 2 vārdi var būt, jā, 1 vārds arī parasti ir bišķiņ pa īsi. Tā kā 3 vārdi, tas tāds baigi optimālais ir. Un, ja ir 2 vārdi, tas arī ir ok. To vajadzēs iztaisīt, un tā, kad tas ir, tad mēs varam sākt būvēt augšā, ko tev, kā uztaisīt to YouTube's saucamo, thumbnail, bet header. Tas galvenais. Virsraksts, jā, tas virsraksts tur, kanāla nosaukums, tad mēs sāksim likt settingos iekšā, atradīsim kādus, jo tur YouTube ir tie, var teikt, YouTube ir saucamie tags. Es nezinu, es latviski neesmu mācījis YouTube, grūti citreiz tos vārdus saprast latviski. Viņiem ir tags un keywords. Tie keywords ir atslēgas vārdi, tad mēs atradīsim kādus atslēgas vārdus tev settingos, kanāla settingos ielikt iekšā, jā, jo tur prasās, par ko tas kanāls ir. Un tad, kad mēs to noskaidrosim, to kanālu nosaukumu, uz ko tu fokusējies, tad mēs uzrakstīsim tos, tad mēs uztaisīsim tādu, kā teikt, īsu plāniņu, ja, par ko tos video tev taisīt, un tikai tad tu varēsi sākt štancēt tos videos augšā, to pirmo video likt iekšā un tā tālāk. Ja mums tā kā jāzina ir no sākuma tie iestatījumi jāieliek ir pareizi iekšā, tā kā mums ir skaidrība par tiem, tad viss tad var sākt darboties tālāk. Un tad jau, kad sāks tev tur darboties tas viss, tad jau tālāk jau tu tur varēsi, es nezinu, kas tev tur ir Instagram vai TikToks vai vienalga, kur tu vēl kaut ko varēsi kabināt klāt to YouTube kanālu un saistīt viņus kopā, lai tev tur vairāk skatījumu tā tālāk, vai tu kaut ko lieto tur Instagram vai Facebook vienalga, ko tu varēsi teikt, hei, es tikko uztaisīju jaunu video par to, šito eļļu jūs lietojat, jūs suns dzīvos 2 reizes ilgāk, jā, apmēram tādā veidā darīs, jāiet skatīties, un tad viņš ies uz to YouTube kanālu skatīties. Tādā veidā apmēram, jā, tā kā sākam ar to nosaukumu un skaidrību iegūsim vispirms, par ko tas ir, kurā virzienā mēs ejam, un tās detaļas pēc tam laika gaitā mēs uzzināsim. Labi. Okay? Jā, labi, paldies, liels paldies, ļoti interesanti bija. Jā, interesanti tikai vēl būs. Es tev iedošu piekļuvi, ja man ir Thinkificā, tur ir viens... rekordu var beigt, varbūt. Viens, varbūt. Domā? Jā, tur neaplaudēsim pēc tam 2